Re, viss ēters ir te! Un kamēr vairāk politiskie spēki jau aktīvi iestājas par Covid ierobežojumu bezjēdzību un vajadzību tos atcelt, ārsti Latvijas slimnīcās norāda saslimušo skaits ir augšupejošs, tāpēc šis nav īstais brīdis ierobežojuma atcelšanai. Speciālisti aicina turpināt lietot arī sejas maskas un saņemt balsta vakcīnu. Turpina Zandozo Balode. Par nepieciešamību atcelt vakcinācijas certifikātus un virkni citu ierobežojumu runā nevien vairāki politiķi un uzņēmēji, bet arī daži mediķi. Valsts augstākajām amatpersonām adresētā atklātā vēstulē Latvijas ārstu biedrības prezidenta Ilze Aizsilniece aicina atcelt gan Covid certifikātus, gan nespiest iedzīvotājus veikt revakcināciju, gan atcelt obligātu sejas masku nēsāšanu. Komentēt vēstuli Ilze Aizsilniece nevēlējās. Tikmēr ārsti Latvijas slimnīcās uzskata, pašlaik nav īstais laiks ierobežojuma atcelšanai. Manuprāt, šajā brīdī par to runāt ir kaut kāda zināma tāda fatālisma pieskaņa. Es īsti nevaru saprast ne medicīniskus, ne emocionāls, nekādus argumentus, kāpēc tagad par to būtu jārunā. Šī brīdī par ierobežojumu atcelšanu mums nebūtu jārunā. Redziet, mēs skatāmies uz tādām valstīm, kuras savu to pīķa saslimstību ar SARS-CoV-2 vīrusu ierosināto COVID-19 jau ir sasniegušas un līknes iet lejā. Ārsti uzsver, Latvijā inficēšanās līkne joprojām strauji virzās augšup. Mēs ļoti daudz runājam par omikronu, bet mēs patiešām nu, stacionāros varētu teikt, ka puse, kas nonāk ar pneimonijām, vēl ir deltas pacienti un arī ļoti smagi pacienti. Arī Stradiņas slimnīcas ārsts Zaiga Krabala norāda, deltas vīrusa paveic joprojām cirkulē un nevakcinētajiem vai tiem, kas laikus nav saņēmuši balsta vakcīnu, vīrusu var nodarīt ļoti smagas sekas veselībai. Viena no nozīmīgām riska grupām ir grūtnieces. Runājot arī par omikronu paveidu, tad es vēlreiz gribētu uzsvērt, ka tas nav tik nevainīgi, jo omikronu paveids lieliski dekompensē kroniskās slimības, un mēs redzam, ka pacienti tiek stacionēti ar šo te dažādu citu slimību tātad dekompensāciju un arī noslogo stacionārus. Pulmonoloģis Zaigas Kravalas ieskatā masku lietošanas atcelšana pašlaik būtu kā bioloģiskais ierocis pret tiem, kam nav izveidojusies imunitāte vai ir vārgāka veselība. Ārsti joprojām uzsver, ka balsta vakcīna var pasargāt pret smagu saslimšanu. Tam, ka ierobežojuma atcelšanai drīz pienāks laiks, speciālisti piekrīt. Šajā brīdī mums nav jāceļ ierobežojumi, un jūs ziniet, mums ir jāpaciešās pavisam īsu brīdi, līdz apmēram marta vidum vai marta otrajai pusē. Mēs taču to varam izdarīt. Tas ir tā, kā latviešu tajā teicienā, nu atlicis pārkāpt ir tikai to suņa asti. Zandozo Balode, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.